Labrīt, sveici jūs otrdienas rītā. Mēs turpinām apskatīt apsūdu darbus 5. Nodaļu šodien un 34. Pantu. Jūs atceries vakar, mēs nobeidzam ar to, kad sinēdējs gribēja nogalināt apustuļus. Un lasam tagad 34. Panta. Tas sinēdrijā piecēlās kāds varizējs vārdā Gamalēls. Visā tautā cienīts bauslības mācītājs. Un pavēlēja izvest šos cilvēkus uz brīdi ārā. Viņš teica, izrēlieši, apdomājiet labi, pirms jūs ko darāt ar šiem cilvēkiem. Jo vēl pirms kādu laiku sacēlās teots, uzdodamies par nezinu ko. Viņam pieslējās ap 400 vīru, bet kad viņu nogalināja visi, kas viņam ticēja, izklīda. Un iznākumā nekā nebija. Pēc šī sadumpojās Galilejas jūda tautas skaitīšanas dienās un sacēla tautas sev līdz. Arī tas gāja bojā, un visi viņi piekritēja tika izklīdināti. Un tagad es jums saku atstājieties no šiem cilvēkiem un atlaidiet viņus. Ja šis viņa nolūks vai darbs nāk no cilvēkiem, tas izjūks. Ja tas ir no Dieva, jūs nespēsiet viņus apturēt, kā tik jūs nekļūstāt par Dieva apkarotājiem. Un tie viņu paklausīja. Viņa pasaules apustuļus to šaustīja un piekodinājuši Jēzus vārdā vairs nerunāt atlaidi. Viņa aizgāja no sinēdrija priecīgi, jo bija atzīta par cienīgiem ciest negodu viņa vārdu dēļ. Dienu dienas viņa nemitīgi mācīja un sludināja Kristi Jēzu gan templī, gan mājās. Starp šo varu bija viens, kas bija gudrs, un tas bija Gamalēls. Viņš skaidri teica un atgādināja, ka jau laik pa laikam saceļās visādas kustības, visādi cilvēki. Un ja tas tikai no cilvēka, tad eventuāli viņi izklīst un pazūd. Bet tad viņš teica, ja šis ir no Dieva, ko viņi dara, tad jūs nespēsat viņus apturēt. Kad tik jūs nekļūstāt par Dieva apkarotājiem. Labs padoms. Viņš saprata, ja šie brīnumi un šīs lietas, ko viņi sludina, ir no Dieva, tad neviens to nevarēs apturēt. Un tu negribi būt pret Dievu. Ja es teicu, kas nav mani pret mani, kas ar mani nesēja, tas izkais. Un tādēļ viņš teica, atļaujiet laiku, redzēsim, kas notiks. Ja tas ir no cilvēkiem, tas dabīgi izputīs. Ja tas ir no Dieva, tad tas pastāvēs. Un tur mēs varam būt droši, ka ja mēs turpinām turēties tu un cieši saistīt ar Dievu, sekojam viņu vārdam, darām viņu gribu, tās lietas, kas ir no viņu, tās pastāvēs vienalga, kas un kā vienalga, cik liela pretstība gan nebūtu. Dargais un mīļais Tevis Tēvs, mēs pateicamies par nakts mieru, par jaunu dienu, par to atkal esi dāvājis, par Tavu žēlistību, kas ik rīts ir jauna, par visu Tavu svētību. Paldies, Kungs, ka tas, ko apustuļi darīja, bija no Tevis, un tas pastāvēs mūžīgi. Paldies, Kungs, par Tavu vārdu. Paldies, Kungs, ka Tavs vārds, kas iziet no Tavas mutes, tas neatgriežas pie Tevis tukšā, bet tas vienmēr izpildu uzdevumu, kādēļ Tu to sūtīji. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti esi mīlējis. Paldies, Kungs, ka mēs zinām, ja mēs turamies pie Tevis, ja mēs darām Tavu darbu, vienalga cik liela pretestība, tas galu galā panāks to, ko Tu vēlies, lai tas panāk. Mēs nu jaunu sevi nododam Tavās rokās šodien, mēs sakam šeit, mēs esam sūti mūsu, lieto mūsu pēc savas gribas. Svētī mūsu zemi, mēs aizlūdzam par mūsu vadītājiem, par mūsu premjeru ministeru, par mūsu kungs visiem, kas ir atbildīgos amatos. Mēs lūdzam, lai Tu dāvā viņam gudrību, palīdz viņam pareizi izšķirties visās lietās. Mēs aizlūdzam, kungs, par Ukrainu, mēs lūdzam, lai izbeidzas tur karš. Mēs lūdzam, mīļais Tevis Tēvs, Tava žēlistība ar tiem, kas ir cietuši dabas katastrofās dažādās zemes malās. Mēs izlūdzamies, kungs, no Tevis žēlistība. Tu esi žēlistības un mīlestības Dievs. Apžēlojies pār mūsu slimājiem, uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin un palīdz. Esi tiem, kas ir sērās, kas ir piemiņ šajās dienās mīļos un darbos cilvēks, kas mūžībā aizgājuši. Paldies, ka, ja mēs aizējam mūžībā ar Tevi, kungs, Jēzus, mēs zinām, ka mēs dzīvosim ar Tevi mūžīgi un būsim atkal savienoti viens ar otru. Mēs aizlūdzam par tām dvēselēm, kas Tevi vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, ka daudz atgriežas pie Tevis.
Es aizlūdzu par visiem klausītājiem, kungs, un lūdzu savu svētību pār viņiem. Uzlēj, uzlēj savu roku. Tu zini, kas viņam katram ir vajadzīgs. Un tu apmierini mūsu vajadzības par savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu mūsu kungam. Tā, kungs, mēs visi nododam Tev un pateicamies par visu, un tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds. Lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgam šī diena, Dievs ir jums, tad atkal tiksimies, ar Dieva palīgas cerkas, tas būs atkal rītdiena.